Mūsu skatītāji Dats nav mierā ar to, kādus vārdus valodas centrs iekļauj latviešu vārdu personvārdu kalendārā. Nu, viņi uzskata, ka pat tā procedūra patiešām ir neizskaidrojama un nesaprotama, necaurspīdīga un neesot saprotams, tad kāpēc viens vārdiņš tiek ielikts tajā kalendārā, bet cits nē. Dacis vēstules tonis liecina, ka Dace nav tālu no kalendāra nemieru organizēšanas. Tāpēc arī mēs vēlējāmies noskaidrot, ar ko Daivas, kurām valodnieki ir piešķīruši svinamo dienu, atšķiras no Keitām, kurām vārdienas svinības iesecene. Kalendārā laika pa laikam tiek iekļauti jauni vārdi. Tas mums vadināja noskaidrot, kāpēc daži vārdi šeit iekļūst un kāpēc dažiem nekad nebūs lemts šeit būt. Šogad Valsts valodas centrs kalendārā iekļāva 8 vārdus – sieviešu vārdus Brīve, Daiva, Egle, Liepa un Mare, un vīriešu vārdus Enrico, Lukas un Vigo. Bet kādi kritērija gan nosaka, kādi vārdi kalendārā jāiekļauj? Šajā diskusijā, protams, ņem vērā vairākus kritērijus, kuriem jāatbilst vārdiem, lai to ieteiktu iekļaušanai. Un tie ir vārda cilme, vārda nozīme, vārda labskaņa, vārda atbilstība latviskajai vārda došanas tradīcijai. Komisija kopumā izskatīja ap 200 pieteikumu, un lielākā daļa vecāku ieteikto vārdu tomēr palika aiz strīpas. Lai arī brīvis Latvijā ir tikai 3, tām vieta kalendārā atradās, jo tas ir latvisks vārds, bet Keitas, kuras kopumā ir vairāk nekā 500, pie sava datuma netika, jo šim vārdam nav latviskas izcelsmes. Pieprasīta bija arī tāda samērā populāra vārda kā Martins, Aleksa un vēl daži, bet uzskatījām, ka tos šobrīd nevajadzētu iekļaut, vismaz ne latviešu tradicionālo kalendāru vārdu sarakstā, jo tiem jau arī analogi ir. Arī vārds saila kalendārā iekļauts nav, bet pati vārdu nēsātāji par to nemaz neskumst. Cik ir sailas Latvijā? Cik man zināms, 14. Es neesmu par šo skaitu ļoti droši, bet 14, cik es redzēju, jā. Kā ir dzīvot ar vārdu, kad ar šādu vārdu, kuram īsti nav tomēr vārdienas 22. Maijs, bet ne visi tomēr atcerās? Nu, tomēr tie, kas atcerās, tie ir man tuvākie draugi, svinības neizpaliek, un līdz ar to nav nekāda problēma. Es ar šo vārdienu dzīvoju ļoti labi, jā. Iepazīšanās brīžos gan nozīmē to mirkli garāku, noteikti arī interesantāku, bet jā, man patīk. Elīna savam dēlam ir devusi skanīgu vārdu Kristofers, taču arī viņas ģimenē ir neparastu vārdu nēsātāji. Mums arī ir ģimenē tāds piemērs. Manai māsai meitene ir Aziza, tas ir no arābu valodas. Jauka, uz viņu paskatoties, viņa ir Aziza un tur nav jautājumu. Un to, kad viņa svin to vārdu dienu, tad, kad ir tie 22. Mājā, ļoti jauka, viņa arī ir vārdu dienu. Vārdi Saila un Azize pavisam noteikti pašām vārdu nesātājām netraucē. Bet kas īsti noteikti to cilvēku galvās, kas bērnu spēja nosaukt tādos vārdos kā Mirs Noas, Žikivātors vai Galaktikons? Vārds tomēr skar visu identitāti visu dzīves garumā. Uzmēja vecāki grib realizēt kaut kādas savas ambīcijas vai savu īpašo originalitāti, lai atbildot uz jautājumu, es būtu pietiekam maiga, kas viņiem galvā ir. Tad, manuprāt, viņi domā par savām vajadzībām, nevis par bērnu vajadzībām. Un tas nav pārāk labs piegājiens. Vecākam, kurš tomēr vēlas, lai viņa meita Staļina vai dēls Žikivātors tiek pie vārdienas datuma, Valsts valodas centram jāraksta iesniegums. Tas gan nenozīmē, ka vārdu kalendārā noteikti iekļaus. Nākamā komisijas sēde iespējams notiks neātrāk kā pēc 4-5 gadiem. Tikmēr, protams, šo informāciju var uzkrāt, bet jūs minētiem vārdiem visticamāk ir visai mazas izredzes iekļūt kalendārā. Mīļie vecāki, ja savam bērnam liekat kādu no seriāla aizgūt vārdu, vai esat to vienkārši nosapņojis, esiet tomēr apdomīgi un padomājiet vēlreiz, jo atcerieties, ka bērnam ar šo vārdu būs jādzīvo visu mūžu.